Trešdien bija labāk. Vairāk tas patika trešdien. Arī rezultāti bija labāk nekā šodien. Kas šodien mainījies? Agrais rīts? Tas arī. Nu arī eļas izmaiņas. Un bumbas maiņas. Jo nedomāju, ka es šodien spēlēšu ar šo bumbu, ar kur es arī spēlēju. Kāds tev šodien vidējais rezultāts? 190 laikam būs. Un kāds bija trešdien? 197. Un tajā nav nemaz tik trāki? Viss kā uz pats savu skatās. Gribēju labāk. Gribēju labāk. Viss vienmēr bija labāk. Jācīnās, jācīnās. Pirmās dienas uzvarētājs, šodien ir otrā diena, kā jūties? Labāk, es vispār šodien spēlēju labāk, bet pagaidām esmu otrais. Otrais, kurš ir pirmais tagad? Arturs Ļivikums. Ļivikums tomēr apsteidz ar savu lielo spēli. Sešas bez kārtas izmērts. Pēteri. Cik tev šo vidēs? Es knapi. 200? Bet ir 200. 200? The chase and the hunting, I set the pace when I'm running, I always take what I want and I always give it 100, don't need a bank, no I'm funded, play the game like it's nothing, I'm always thankful for something, don't take for granted, stay humble, now wake up, it's time to look at the enemy, look in the mirror if he is no friend to me, it's not working out, maybe it's the chemistry, it's time to break up so I can make a better me, better believe in your mind cause it's everything, you can mold, shape, find anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Jāspēlē ar kā minimums divām eļām un kaut kas bišķi jāsprot ar kādu bumbu, kuru un tā tālāk jāspēlē. Labi, tad veiksim turpmāk. Paldies! Как чувствуешься? Все хорошо. Все отлично, спасибо. А как игра сегодня вообще? Игра, ну, поначалу было немножко сложновато. Раньше вроде немножко краешки подсохли, стало немножко попроще. Как результаты? Средний какой? У меня? Да. 211, по-моему, что-то такое. Тогда ты топ-8, да? Ну, я надеюсь. Завтра посмотрим, 4 игры еще. Да, удачи. Спасибо большое, вам так.